Esam Koršā. Īstenībā ļoti labi vieta. Visiem iesaka, ja kāds brauc garām, tad te palikt fantastiski saimnieki. Esam vienu dienu atpūtušies pēc Omelo Šatilī pārgājiena. Izbrauksim uz vienu citu, kas jau daudz apdzīvotāks un populārāks pārgājiens, ko daži pat vienā dienā veic, no Roškas uz Džutu. It kā es arī nācu, kad atbrauks pakaļ mums. Tas izbraukšanas laiks ir no 10 līdz 12, cikos kurš šoferīts varēs ierasties. Ir sarunāti kā 2 varianti, ja kas, bet kurš būs pirmais, ar to brauksim. Šodien laiks būs tāds sliktāks, iespējams. Tāds pat bišķiņ lietus, bet mums šodien jānoiet tikai 6 km pa relatīvi līdzenu. Ko nozīmē relatīvi līdzenas reljefs kalnos? Nozīmē, ka uz 1 kilometru taka pakāpsies pa kādiem 100 metriem. Tas šeit nozīmē līdzenas. Atvadīsimies no saimniekiem. Mēs esam 2 naktis gulējuši, kārtīgi atpūtušies, bet būs labi. Šajā viesu namā uzzinājām daudz par dzīvi šeit. Saimnieks ir mākslinieks, kas glezno, raksta ceļvežus un grāmatas par Gruziju. Paši izveidota mākslas galerija, kuru mums ļāva aplūkot. Pie tam daudz mēbeles te paši rokām darināts, jo savulaik nesot bijis līdzekļi nopirkt jauns. Un turēts jau 3. gadsimtu, un saimniece ir cilvēks ar vienu no atvērtākajām sirdīm, kādu esmu saticis savā dzīvē. No šejienes braucam prom ar jaunas informācijas bagāžu, kas ļaus labāk saprast Gruziju. Tas, ko es nevaru saprast, ka gan Waze, gan Google Maps Roška parāda nepareizajā vietā. Un ticiet man, tas šeit diezgan daudz ko maina, jo sabiedriskais transports uz Rošku nekursē. Visdrīzāk, ka pareizākais būtu tikt uz Koršu, un tad ar kādu apvidus mašīnu rāpties kalnā augšā uz Rošku. Viesnama saimniece spītējot tam, ka turistu sezonas vidū viņai pa sienām jārāpo, lai visu paspētu, pamanījās mums norganizēt transportu gan uz Rošku, gan otrpus pārējai no Džutas uz Stepansmindu. Esam tikuši pie brauciena ar ņīvu. Benzīns maks salonā atgādina tēva Žiguli no bērnības, bet mašīna ar visu tiek galā, un man vairs nav jautājumu, kāpēc uz Rošku neiet sabiedriskais transports. Sākotnēji mums bija plānots, ka sāksim pārgājienu no Roškas un iesim uz Abu Delauri ezeriem, kur uzliesim teltis. Viesnama saimniece labi gribēdam sarunāja ar šoferi, ka mūs aizvedīs līdz vietai, kur mūsu maršruts saīsinās uz pusi. Tas patiesībā ir pat labi, jo tad mēs varam iekļaut savā maršrutā Balto ezeru, kas sākotnējos plānos nebija paredzēts. Laiks šobrīd pieturās labs, tāpēc bez liekas kavēšanās dodamies uz priekšu. Šodien viss virsotnes ir mākoņos, tāpēc šodien mēs pāri neiesim. Rītdien sola saulainu laiku. Pagājušo nakti bija baigie negaisi. Līdz ar to tā, kas mazliet dubļains. Mums bija sākumā paredzēts garāks tas maršruts, bet mēs teikt varbūt izmantosim to, ka mums viņš ir īsāks un uzkāpsim līdz Baltajam ezeram un paskatīsimies, kā tur, jo viņš mazliet augstāks. Pārgājiena plāns pirmajā dienā aiziet līdz Abu Delauri ezeriem, iekļaujot iepriekš neplānoto Balto ezeru, un teltīs pie Zilā ezera paliekam pa nakti. Nākošajā dienā laicīgi izejam un dodamies kā minimums līdz Čauki ezeram, bet ja spēks pietiek, tad līdz pat pašai Džutai. Sirds atkal ir mierīga, esam kalnos, nav jāpaļaujas vairs uz nevienu citu, kā tikai pašiem uz sevi. Un šo sajūtu vienmēr ceļojumos ļoti novērtēju. Šodien jāiet nav daudz un nemaz nav paredzēts. Laika apstākļus šodien sola sliktus, tāpēc nedomājam par skatīšanos pārējas virzienā. Vēlams sausiem uzcelt teltis pie Zilā ezera. Ielej šeit ir plata un līdzena, tāpēc pirmie 2 kilometri ļoti vieglējam. Tuvojoties Baltajam ezeram, kāpums palielinās, bet taks ir plats un labi iestaigāts. Un uzreiz var manīt, ka šeit cilvēki ir krietni vairāk kā iepriekšējā pārgājienā no Omelo uz Šatilī. Bet Roškas pusi daudz klusāk kā Džuts. Cilvēkus manām, bet to daudzums nav uzmācīgs un netraucē. Apus pārējai cilvēki ielejas apmeklē dažādu iemeslu dēļ, un tikai maz daļa no tiem nolim to šķērsot. Šīs pārējas puses ieleja ir slavena tās 3 ezeriem. Ezeri nav lieli, taču tie savu ievērību izpelnījušies ar savām krāsām – baltais, zilais un zaļais. Katram ezeram ir savs iemesls, kāpēc tas ir noteiktā krāsā, bet visdrīzāk, ka šeit neaizdraušos ar ķīmijas un fizikas lekcijām. Dodamies uz visaugstāk esošo Balto ezeru. Gājiens līdz Baltajam ezeram ir salīdzinoši viegls. Tā kā mums laiks ir atliku likām, tad arī iešanas temps ļoti lēns un patīkams. Jo augstāk kāpjam, jo vējš ielējā paliek arvien dzestrāks, bet kamēr esam kustībā, var pilnīgi iztikt bez papildus drēbju kārtām. Drīz būsim pie Baltā ezera.
Šeit vēl ir daudz sniega. Baltais ezers – visaugstākais no šeit esošajiem ezeriem. Nemanot esam nogājuši gandrīz 5 kilometrus. Pieveikti cienījami 500 augstuma metri, bet tie ir bijuši viegli. Gribētos teikt, ka pat īsti nejūtām. Ezers atrodas 2840 metru augstumā. Un tā kā šodien saule nav, tad šeit augšā ir diezgan dzestrs. No Abu de Laura ledāja, no kura ledus kušanas barojās Baltais ezers, puš vējš, kas liek uzģert lieku drēbju kārtu. Ledājas ir ļoti tuvu ezeram, tāpēc tā minerāli pa ceļam uz ezeru nepaspēja izšķīst ūdenī, bet to dara ezerā. Tas ir iemesls, kāpēc šis ezers ir balts. Turpmākais ceļš būs galvenokārt lejup no kalna. Taka ir akmeņaini, bet labi saskatām, izņemot vietas, kur tā paslēpsies zem dziļa sniega segas. Šajās vietās izvēlamies iet gar ledus un sniega malu, jo nekad nevar zināt, kas ir apakšā un cik dziļš tas ir. Tuvāk ezeriem lejā kāpnes paliek stāvs un akmeņu šķembām kaisīts, jo sevišķi ar smagajām somām jābūt uzmanīgiem. Esam jau praktiski sasnieguši Zilo ezeru un mana galva jau šaudās apkārt meklējot potenciālās telts vietas. Mēs Latvijā esam pieraduši, ka telts var uzcelt te jebkur, bet kalnos atrast tiešām labu vietu teltī nav nemaz tik viegli. Zilais ezers un tiešām zils. Dzidrais ūdens, gaismas absorpcija un ezera dziļums ļauj tam izskatīties spilgti zilam. Atradu vienu nometnes vietu, kur iespējams 2 telts uzcelt. Tur augšā. Tikai jāsasauc pārējie. Šī diena ir galā ar izmaiņām no sākotnējā plāna, bet uzskatu, ka šī programma ir bijis pat nedaudz labāk. Uzceļam telts netālu no Zilā ezera un mierīgi gaidām vakaru. Esam visi izdarījuši laicīgi, tāpēc laiks līdz gulētiešanai tiek pavadīts ļoti mierīgā un lēnā gaisotnē. Starp akmeņiem atrod peļķē līdzīgi dīķi, bet ar dzidru ūdeni, no kur uzpildam visus iespējamos ūdens traukus. Filtrēšana lielos daudzumos nekad nav patīkams darbs, bet ja nav jāsteidz, tajā pat var saskatīt savu burvību. Telts ir lejā uzcelts, paši esam sagatavojušies naktī, līdz naktī vēl ir kāds laiciņš, bet ir kā gaidam to trako lietu, ko solīja, kā nav, tā nav. Iespējams vecais stāsts. Mākoņi netiek pāri šai kalnu grēdai. Rītdien, cik es iepriekš skatījos, solīja labu laiku, saulaini, un tad rītdien mēs tur kāpsim augšā. Sāksim agri no rīta. Ir doma, ka sāksim kāpt 7 no rīta. Visiem ir kaut kādas mazas vainiņas sakrājušās. Praktiski rītdien ir tāda pēdējā lielā pārgājiena diena. Pat ja mēs nenokļūsim līdz Džutai, tad pēc tam tur paliek tikai kaut kādi 4 kilometri, ko mēs nenoiesim. Pamostoties prieks redzēt, ka dienā, kad visvairāk vajag un gribās saulainu dienu, tā tāda arī būs. Rīta pusē vēl neliels mākoņu daudzums manāms, bet dienai ejot uz priekšu, vajadzētu palikt tikai labāk. Ir otrās dienas rīts un tuvojās kaut kāds 7 pulkstens. Sāksim iet tur augšā. Nakts bija ļoti lietaina, ļoti. No rīta pamodāmies, jo kaut pirmo saulīti varēja redzēt. Tagad tur arī tālumā var redzēt. Izsās, ka būs laba diena. Tas, ka būs grūta diena, tas vairāk kā skaidrs. Bet kaut kā tur pāri jātiek. Šīs dienas plāns vienkārši jātiek pāri Čauku pārējai. Un, lai to izdarītu, jāpieveic aptuveni 800 augstuma metru un tad lejā kā minimums līdz Čauki ezeram, kur uzliesim savas telts. Bet, ja sasniedzot Čauki ezeru vēl būsim spējīgi kustēties, dosimies tālāk līdz Džutai. Ceļu uzsākam vēl zemes rīta saules apspīdēt. Kalnos iešana labāk uzsākt agri no rītiem, jo tad lielākoties laika apstākļi ir mierīgāki un lielāka iespēja izvairīties no pēcpusdienas negaisiem, kas kalnos ir diezgan ierasti. Gaiss vēl ir dzestrs, bet priekšā mūs gaida gandrīz 800 augstuma metru kāpums, pie tam stāvs un intensīvs, tā kā vēsais gaiss drīzāk būs palīgs ne traucēklis. Pēdējā iespēja uzpildīt ūdeni pirms kāpiena, jo viss augšu ceļš principā būs uz variantiem kaut kur dabūt ūdeni, tāpēc pašā pakājē
Viss kārtīgi nodzērāmies ūdeni un tagad uzpildīsim. Tad kāpsim augšā. Virziens, kurā ejam mēs, tiek uzskatīts par grūtāku, kā ejot no Džutas, bet tam varētu piekrist tikai daļai. Ja izvēlies iet no Baltā ezera pa taisno uz pārēju, tā visdrīzāk ir slikta doma. Taču mēs izvēlēsimies garāku, taču daudz vieglāku taku. Pie tam esam sarunājuši, ka ik pēc katriem 100 augstuma metriem mēs novelkam somas un ne vairāk kā 5 minūtes atpūšamies. Un visdrīzāk, ka šis uzskats, ka no Džutas iet ir vieglāk darbojas tad, ja šo pārgājienu vēlies veikt vienā dienā un ar smagu somu. Bet, ja to sadala uz 2 dienām, tad pirmajā dienā nodzēsties 6 līdz 7 maršruta kilometri ir pietiekami, lai būtu vienalga, kurā virzienā ej. Svarīgi būtu neizvēlēties taku no Baltā ezera uz pārēju un paļauties, ka nebūs slikti laika apstākļi. Strauji pieaug augstuma metri. Apstāšanās ik pēc 100 augstuma metriem šķiet strādā. Es biju gaidījis, ka taka šeit būs ejama daudz grūtāk, bet ir pārsteidzoši viegli. Protams, ir vēl dienas pats sākums, bet izskatās ļoti cerīgi uz priekšu skatoties. Pirmie 200 metri augstumā pieveikti. Vēl aptuveni 500 priekšā. Trīs 3000 esam sasnieguši. Vēl 300 rastīti. Kāpjot augstāk, taka paliek stāvāk, bet tas nav dramatisks pieaugums, bet komplektā ar retināto gaisu tas nedaudz sāk ietekmēt mūsu veiktspēju. Uz takas gandrīz neviena cita nav. Šodien visas galotnes ir labi saskatāms, un augstākās sniedz pat 3800 metru augstumā. 3100. Esam uzkāpuši. Vēl 200 ar mazu astīti. Nav tik traki augšā kāpuši no pusi, kā tur bija stāstīts. Tīri normāli. Pēdējos 200 metros kāpiens paliek stāvāks, bet tā ļoti lēnām čunčinot. Nav nekāda vaina. 3200. Pēdējie aptuveni 150 augstuma metri ir visgrūtākie un prasa vislielāko koncentrēšanos, jo taka iet pa ļoti stāvu, mazu šķēmpu noklātu nogāzi. Pie tam kāpums joprojām ir gana stāvs, varētu pat teikt, ka bīstams posms, kurā nedrīkst atslābt. Beigas ir diezgan grūtas stāvas, bet, godīgi sakot, es biju domājis, ka varbūt, ka būs ļaunāk. Tā kā nav tik traki. Klenderējam augšā. Te bijās silta ar augstiem vējiem. Tagad tikai jāatrod, kur tā taka lejā iet. Esam uzkāpuši augšā, lēnām un mierīgi, bet 3340 metrus augstā čaukī pārēja sasniegt. Šī no citām pārējām atšķirās ar to, ka te nevar nostāties vienā vietā un lūkoties uz visām pusēm, jo augšā ir neliels līdzens posms. Čauki pārēja. Šajā pusē manām vairāk sniegs, jo šī ir ziemeļrietumu nogāze, taču iešanai tas būtiski netraucē. Tiklīdz sāksies nedaudz stāvāks lejā kāpiens, tā sniegs vairs nebūs manāms. Nedaudz uzkavējamies pārējā un priecājamies par ainavu, bet šeit ir grūti atrast aizveju, tāpēc pēc neilga brīža atsākam iešanu, tikai tagad jau lejā. Nedaudz atpūtāmies. Sāksim ceļu. Lejā jānokāpj aptuveni tikpat, cik mēs uzkāpām augšā. Šobrīd plāns kā minimums ir aiziet līdz Čauki ezeram. Tur ir iespēja uzcelt telts, kartē rādīts, ka tur ir kafejnīca. Līdz Čauki ezeram jānokāpj aptuveni 900 augstuma metri, tāpēc tālāk neko neplānojam. Redzēsim, kā jutīsimies. Sākuma posmā jāpārvar vairāki sniega lauki, un taka šeit sazarojas, tāpēc brīžiem jāieslēdz visas maņas, lai saprastu, vai ejam pareizi un uz kurien jāiet. Sniegā viens vienots takas nav, katrs gājas kaut kā savādāk. Ieslēdzam domāšanu kā lidostā, sekosim pūlim, jeb mūsu gadījumā ej tur, kur redz visvairāk pēdas. Augšējā sekcija ir ļoti līdzena un viegli ejama. Šis ir iemesls, kāpēc daudz uzskata, ka no Džutas puses ir vieglāk ejams. Lēzenās nogāzes ir patīkami atslodes kājām. Apkārt ir ainavisks un brīžiem piezogs padarīt darba sajūtu. Bet jāiet vēl daudz, un kādā brīdī lejā iešanai jābūt arī lielāku kritumu. Vismaz skatoties kartais to var nolasīt. Stāvā sekcija ir klāta, joprojām kūstošie sniega un nakts negaišo taku pārvērtuši akmeni sastāvu putrā. Kāpiens lejā ļoti stāvs. Liekam uzmanīgi soli pie soļa, lai nepaslīdētu.
Bet es negribētu pārspīlēt, ir ejams, vienkārši jābūt uzmanīgiem. Augšā kārpīties šeit es gan negribētu. Un tieši šī ir tā daļa, dēļ kuras es varētu apšaubīt, ka no džutas iet uz pārēju ir vieglāk. Daudz to pamato ar to, ka džuta ir par 300 metru augstāk kā roška. Bet šis arī ir vissmagākais posms šajā pārējas pusē, pie tam nepārāk garš. Taks atkal paliek lēzenāks, un tik stāviem lejā kāpieniem vairs nevajadzētu būt. Ielai paliek zaļāka, un ar vien vairāk satiekam cilvēks, kas iet uz pārēju vai grasās tā iet pāri. Daži ieraugot mūsu lielās somas sāk uzdot jautājumus par maršrutu. Kāds ir apņēmies aiziet līdz Abu de Laura ezeriem un tad atpakaļ uz džutu, jautā, vai tas ir iespējams. Cenšos nenogalināt neviena mērķis, bet norāda, ka pulkstenis ir jau sits puse diena un līdz pārējai ir vēl vismaz stunda. Pat ja būs pietiekama fiziskā kondīcija, visdrīzāk diena būs par īsu. Ielajā visur esošās tērcītes apvienojušās lielākos strautos un gāžas lejā pa nogāzi. Ūdens troksnis tālāks vai tuvāks, bet visu laiku ir pavadošs. Šo vietu daudz dēvē par Gruzijas dolomītiem dēļ stāvajām klints sienām kalnos, un jāpiekrīt, ka kaut kādu līdzību tajā var atrast, jo sevišķi ejot virzienā no džutas. Ainavas ziņā šī pārējas puse ir iespaidīgāka. Līdz pat gandrīz pašas ielas galam šī gleznainā kalnu grēda būs redzama. Bieži ejot apstājamies un atskatāmies, kas nebūtu jādara, ja iet otrā virzienā. Pēc tā, cik plats un iestaigāts ir taks, var nojaust, ka cilvēks šajā ielējā nav svešs. Drīz taks sadalās vairākos virzienos. Visas ved uz džutu, bet pa kuru iet paliek tavā ziņā. Mēs izvēlējāmies tādu, kur nav tik iestaigāta kā pārējās, bet it kā taisnākais ceļš uz Čauki ezeru. Es nevarēšu komentēt citus, jo vienkārši nezinu. Šeit bieži redzama liela akmeņa, kas novēlušies no augstām kalnu nogāzēm. Ejam pa vietām, kur veidojas veselu akmeņu ansambļi, un pārvietošanās vairāk atgādina lēkāšanu pa akmeņiem, nevis iešanu pa taku. Pat pamanāmies uzdurties kelpoldētājiem, kur acīm redzot, dēļ nomaļās takas bija izlēmuši ielīst kalnu strautā nomazgāties. Protams, ka viņi mūs negaidīja, bet panika arī neizrādīja. Tuvojamies Čauki ezeram. Jau šobrīd saprotam, ka visdrīzāk pie ezera nepaliksim, jo apkārt ir daudz cilvēki. Ir tikai pēcpusdiena. Domājam, ka ieturēsim tur maltīt, varbūt paņemsim kādu augstu dzērienu. Šī iela ir ļoti populāra un šeit ir liela cilvēku plūsma. Tāpēc man mazliet nesaprotam liekas, ka šeit nav neviena tilta pie vietām, kur jāšķērso strauti. It kā ir kaut kāda pališa veidot darinājumi, bet tas arī viss. Publika tie ir raiba un cilvēki tie ir sastopami dažādi. Ne visi grib un var šķērsot, daži atmet ar roku un nesasniedz savu kāroto gala mērķi. Mēs esam pie ezera. Diemžēl sapnis par kafejnīcu izplēna. Izskatās, ka šovasar šeit nekas nenotiks. Un šī nav pirmā reize Gruzijas kalnos, kad šādi notiek. Ieteikums – neuzticieties kartē norādītajām vietām par esošu kafejnīcu, jo sevišķi, ja tas ir kalnos nost no apdzīvotām vietām. Pametam Čauki ezeru. Te neatradām tad normāli iemeslu šeit palikt, jo te visu laiku ir pilns cilvēkiem un laikam jau bijām naivi, ka domājam, ka mēs te pie ezera pusēsim, te būs 4-5 cilvēki, visu laiku te bariem cilvēki nāk šurp tur. Tad izdomāju, ka mēs iesim droši vien kādā kempingā paliksim pa nakti. Uzcelsim tur teltis. Dienas noslēdzošā daļa. Iesim līdz Zeta kempingam, kas ir pēdējā vieta šajā ielajā, no kura redzama tālumā esošā klinšainā kalnu grēda. Ceļš līdz tam solās būtu viegls, izņemot vietu, kur jāšķērso upe, kas daudziem ir liels izaicinājums. Ik pa brīdim apstājamies un atskatāmies uz augstajām virsotnēm. Diena pamatīgi iesalusi un ielajā ir karsts. Cilvēku šeit ir daudz, kas šķiet mazliet neierast, jo pusotru nedēļu Gruzijā esam dzīvojuši vietās, kur to ir maz. Ceļš līdz kempingam ir tīra formalitāte. Kājas ir nedaudz piedzītas, bet zinām, ka ar šiem pēdējiem kilometriem mūsu smago somu staigāšana Gruzijā būs beigusies. Veiksmīgi atrodam kempingu, kaut kā brīnumaini atrodam arī vietas, kur uzcelt telts. Visu atlikušo vakaru pavadām sēžot un plenžot kalnos, pārunājot lietas, kas piedzīvotas Gruzijā. Prāts vairs ne ar ko nav noslogots. Tikai tik, cik tikt līdz Stepansmindai, par ko jau daļai parūpējusies Koršas viesu nama saimniece, un pēc tam līdz Tbilisī, kur mūs gaidīs kolēģi no iepriekšējā pārgājiena. Sēžot kempingā, noskatāmies, kā kalni pazūd tumsā un dodamies gulēt. Gruzija ir valsts ar lieliskiem cilvēkiem un lielisku dabu. Mums ir vēsturi, ko dalīt, mēs viens otru diezgan labi saprotam.
Mēs esam bijuši tikai mazā daļā no Gruzijas. Noteikti gribēsies šeit atgriezties un izpētīt nedaudz vairāk. Un noteikti to darīsim. Paldies, ka skatījāties. Visu labu un tiekamies nākamajos ceļojumos.